Latgales gradzinās savies kopā tautas mūzika, dzīves ziņa, katoliskās baznīcas tradīcijas un latgaliešu valoda. Tās ir vērtības, kas cieši saaugušas kopā. Koncerta izrādē piedalījās Latvijas radio koris, Latgales mūziķi un 5 Latgales priesteri. Latgales gradzenu paspilgtināja seno arhīvu ieraksti no folkloras krātuvēm un video ainas. Skatītāji pēc koncerta bija patiesi aizkustināti. Fantastiski izpaidi. Taisni to es redzu un jūtu Latgulu. Taida divbīga, dzīvespriecīga, atbildīga, pateicīga, stipra. Bija ļoti daudz informācijas, ļoti daudz kodu, ļoti daudz simbolu. Ir par ko padomāt. Man fascinē, ka visu to tā varēja kopā sakombinēt. Gan tos priesterus, gan tautas mūzikas, gan kori, gan dziedātājs, gan vecie ieraksti, kur ieskanējās arī tā kā mana vecā mamma dziedātie psalmu dziedājumi. Nu, es biju tik saviļņota.